Šovakar Mākslas muzejā Rīgas birža tiek pasniegtas balvas Baltijas jaunās paaudzes labākajiem māksliniekiem. Šoreiz starptautiska žūrija ir izvērtējusi 76 mākslinieku darbus un par labāko atzinusi latviešu mākslinieces Katrīnas Čemmes instalāciju Lost. Katrīna Čemme ir studējusi Latvijas Mākslas akadēmijas grafikas nodaļā un Vīnes Mākslas akadēmijā Austrijā. Izstādēs māksliniece piedalās jau kopš 2012. Gada un balvas līdzdibinātāja Latvijas laikmetīgās mākslas fonds uzvarētājai piešķirts 2000 eiro, kā arī rekomendēs dalībai pasaules lielākās atvērtās pieteikšanās balvai Future Generation Art Prize. Baltijas labāko mākslinieku darbus izvērtēja žūrija no 5 valstīm un tā tiek pasniegta 2. Gadu. Pērn to saņēma igauņu mākslinieks Juhans Somets.